Re, viss ēters ir te! Rīts ir lielākoties mākoņiens, mazāk mākoņi ir valsts rietumos, kur nokrišņu zona teritorija jau šķērsojusi, bet valsts austrumos tātad turpinās lietus. Un gaisa temperatūra šobrīd ir no plus 7 grādiem valsts austrumos līdz plus 14 grādiem valsts vidienē un arī rietumos. Un šobrīd arī pastiprinās vējš un vēja brāzmas sasniedz 14 metrus sekundē. Arī dienas gaitā šodien vēl daudz viet sagaidīsim īslaicīgus nokrišņus, bet lai arī mākoņi būs daudz ik pa brīdim debesis skaidrosies un uzspīdēs arī saule. Diena būs silta, termometra stabiņš pakāpsies līdz plus 11, plus 16 grādu atzīmē. Un šodien būs vējains vietām Kurzemē un arī valsts austrumos vēja brāzmas var pastiprināties līdz 15-19 metriem sekundēm. Un šāds vējš sev līdzi var nest nelielus postījumus, nolaužot kādu koku, koku zarus un tāpat vējš arī pamatīgi papurinās koku lapas. Arī galvaspilsētā ik pa laikam ir gaidāms īslaicīgs lietus gaisa temperatūra. Šodien Rīgā sasniegs plus 13, plus 15 grādus, uz vakarpus jau arī nedaudz vēsāks. Arī tālākajās dienās ir gaidāmi īslaicīgi nokrišņi, bet tātad kļūs arī vēsāks. Trešdien gan gaisa temperatūra vēl naktī un dienā būs lielākoties plus 4, plus 10 grādu robežās, bet arī trešdien tātad ir gaidāms vējains laiks. Un trešdien arī pakāpeniski pie mums ieplūdīs vēsāka gaisa masa, līdz ar to ceturtdien termometra stabiņš jau vietām noslīdēs līdz 0 grādu atzīmē. Un tā kā būs bijis mitrs un gaisa temperatūra pazemināsies, ļoti iespējams, ka uz atsevišķiem ceļu posmiem veidosies aplidojums. Tādēļ autovadītājiem rīta stundās ir jābūt īpaši piesardzīgiem. Arī diena būs vēsa, jo gaisa temperatūra sasniegs vien plus 7, plus 11 grādus. Un šī brīža prognoze liecina, ka arī piektdiena Latvijā būs ar visai vēsu laiku, tomēr lielākoties sausa, bet brīvdienās atkal jau vietām sagaidīsim īslaicīgu lietu. Šobrīd laika ziņās tas